Labdien visiem! Mēs palaidām savu YouTube kanālu, kuru nosaucam par PTM Community. PTM tas ir mūsu uzņēmuma nosaukums, PowerTer īsumā PTM un Community, sabiedrība, kuru mēs sadarbojamies. Ja? Montētāju sabiedrība un mēs visi kopā veidosim video, kuras veltīti apkuras jautājumiem. Par visādiem apkuras sistēmām, apkuras variantiem, kombinācijām, izmaksām, kas efektīvāk, kura gadījumā kādu apkuras sistēmu parocīgāk izvēlēties, ar visu argumentāciju, radīsim video no konkrētiem objektiem, veidosim intervijas ar montētājiem, kura pastāstīs par saviem izbūvētajām katlumājām, runāsim ar saimniekam, kura izmanto šos apkuras sistēmas mūsu izbūvētas, uzzināsim saimnieku viedokli, uzzināsim konkrētu informāciju statistisku par patēriņu, cik gala rezultāta izmaksā apkure, visādi apkuras varianti, ja, apkure gada laikā, un kādu kurināmus šis saimnieks izmanto, un tā tālāk. Tagad tāds priekšvārds, ja. Mēs jau izveidojam pirmas video no ciemata Taurene, kurā mēs parādījām izbūvētas katlumājas ar granulu katliem Defrost Smart EcoPL 16 kW. Stāsts par līvanu māju apkuri ar tiem granulu katliem. Būs stāsts no montētāja Ulda un vispārējā katlumājas apskate. Un arī galā būs informācija no saimnieces par patēriņu, par eksploatācijas jautājumiem, vai izmanto telpas termostātu, kur pērk granulas, cik izmaksāja granulas. Pārsvarā tas viss par pagājušo bargu ziemu. Pagājušā ziema tiešām bija ļoti augsta. Jāņem vērā, ka abus gadījumus, kurus mēs parādījām tiem granulu katliem, tas ir līvanu mājas, sen būvētas un ne īpaši siltinātas, ar radiatoru apkuras sistēmu abus gadījumus un ar karstu ūdens sasildīšanu. Arī ir kombinēts boilers, un katls silda gan apkuri, gan sagatavo karstu ūdeni. Līdz ar to patēriņš dalījies arī uz ūdens sagatavošanu. Tas svars kaut kur līdz 30% no patērētam granulam aiziet ūdens sasildīšanai, ja, un kaut kādi 70% aiziet uz apkuriem. Tā ka visi tie dati būs, un ceru, ka šī informācija būs priekš jums noderīga. Un, ja ir kaut kādi jautājumi un interese kaut ko sīkāk uzzināt, vai ir vēlme pakonsultēties ar mums vai ar mūsu montētājiem, tad droši varat rakstīt mums gan komentārus, gan būs arī mūsu kontakta informācija. Jūs varat droši sazināties ar mums. Mēs labprāt palīdzēsim atrisināt jūsu apkuras jautājumu. Pagaidām tas ir viss. Skatieties mūsu video. Visu labu!